Kaspars Blums Blūmanis, ja publiskā telpā vairāk pazīstams ar vārdu kašers, ir talsinieks. Viņš talsos ir samērā reti, tāpēc arī šoreiz saruna ar multimākslinieku notiek pateicoties Talsu tautasnamā notikušajam pasākumam personību tūplānā. Kā pats Kaspars saka, talsi viņu domu lidojumam un radošumam bija par mazu, tāpēc pēc vidusskolas devās uz Rīgu, lai izplestu savus krāsainos spārnus. Talsi vienmēr ir mans mājas, tāpatām kā Roja, kuras pavadīju visu savu bērnību un talsi tiešām, nu te ir man vecāki, te ir mans omīns dzīvo un vienmēr es iztaigāju. Kad es vienmēr atbraucu uz talsiem, vienmēr iztaigāju visu savus bērnības takas, aizbraucu uz Rīgas ielu, kuras kādreiz dzīvoju, nobraucu gar Talsu valsts ģimnāziju, izbraukāju centru, jo, nu jā, šis man ir mājas un vienmēr te būs. Un tāpēc vienmēr, kad es braucu uz talsiem, tie ir kā tādi svētki, tādi mazie svētki. Un ne, nav tā, ka gribētu braukt atpakaļ uz to Rīgu, bet darbi sauc, tāpēc ir jābrauc atpakaļ. Kā ir tad, kad tu atbrauc un tu te jūties kā savējais vai tomēr kā iebraucējs? Nē, vienmēr es braucu ar to domu, ka iebraucējs, bet vienmēr man sagaida kā savējo. Un tad uzreiz, kad es redzu, ka man sagaida kā savējo, tad es arī uzreiz es savējos, man liekas, viss kārtībā. Jo īstenībā man liekas, ka talsinieki, esmu bijis visur Latvijā, gan dažādās skolās pabijis un daudz pasākumos 5 gadu laikā ir tik ļoti daudz pasākumu bijuši, bet talsinieki, man liekas, ir tik ļoti sirsnīgi, tādi atvērti un man liekas, ka nu, kad es esmu starp īstajiem cilvēkiem, tāpēc man liekas, tie talsinieki ļoti atšķirās pilnīgi no visiem. Tad tāda īpašā tā auriņa, tā sirsnība ļoti, ļoti patīk. Bet tev no talsiem vajadzēja visticamāk aizbraukt, lai tu atrastu sevi. Jā, jo man talsi, atceros arī skolas laikā, kad es te mācījos, un gāju, man nebija baigi viegli šeit. Atceros, jā, kad man bija tie, varbūt tam tie tāls bija par mazu, par šauru, man vajadzēja vairāk kur tā kā izpausties un vairāk man būt pašam. Un tagad es to pašu varu pateikt par Rīgu, ka man Rīga ir par šauru, un es plānoju īstenībā 5 gadu laikā ir tāds plāniņš vispār braukt prom jau no Latvijas uz Itāliju, jo skatos tajā virzienā. Jo arī ir pa šauru, bet, protams, ka te ir tas, es nezinu, vai es varētu ikdienā dzīvot, pieņemsim talsos, jo man tiešām liktos, ka man rūtām ir pa šauru, man gribas, jo es visu laiku esmu tāds cilvēks, kurš ieliek sev visu laiku kaut kādās aktivitātēs, es nevaru nosēdēt mieru, nu, mierā, un visu laiku vajag, visu laiku gribas iet, gribas piedzīvot, gribas redzēt, vajag sajūtas, nu, un tad varbūt tām tāls tādā ziņā varbūt bišķiņ par maz. Bet atbraukt šeit uz nedēļas nogalu vai uz nedēļu vienkārši padzīvot, izrauties no tās Rīgas ir tik normāli forši. Jā, tiešām man ļoti patīk. Tu teici, ka tev visu kaut ko vajag darīt. Es skatos tavus stories un man liekas, ka tu dzīvo nevis 24 stundas, bet tu dzīvo kaut kāds 36 un tev ir uzdāvināts vairāk laika, jo tu esi visur, tu dari visu. Nu, īstenībā ir tā, ka jā, šobrīd ir tā, ka ja man jautā, man bieži vien cilvēki jautā, kāds ir tavs dienas grafiks, man viņu vienkārši nav. Un visiem vienmēr izskatās no malas ļoti haotiski, ka es visu kaut ko daru, jo visu laiku ir visu kaut kas tinini. Bet man savā prātā, es nezinu, savā tajā pasaulē ir lietu kārtība, jo esmu nenormāls perfekcionists. Un ir tā, ja es kaut ko daru, ja es kaut kamā ieguldos, tad es ieguldos 100%. Man ir tā vai nu visu vai neko, vai nu balts vai nu melns, un tāpēc man bieži vien cilvēki pārmet. Tev vajadzētu dzīves laikā iemācīties arī to pelēko krāsu. Tad nu, tas ir tas, ko es šobrīd mācos iepazīt arī to pelēko krāsu, jo, jā, jo man patīk darboties, man patīk skriet, man patīk visu laiku būt tajā ritenī, jo es vienmēr saku, tad, kad man būs tur 50-60 gadi, tad es atpūtīšos, tad es varbūt tam gleznošu, būšu pie dabas, bet tagad, kamēr esmu jauns, kamēr man vēl ir šī enerģija, man gribas tiešām maksimāli izmantot savu dzīvi, savus talantus, lai tiešām tā kā īstenot to, kāpēc esmu šeit. Tu daudziem noteikti staisties ar mākslu, ar kaut ko krāsainu un tā tālāk, bet tev ir arī tā puse, ka tu arī par nopietnām lietām runā. Nu, īstenībā jāsāk ar to, kad ir Kaspars. Un ir kašers. Un tie pilnīgi, pieņemsim, Kaspars ir pilnīgi savādāks nekā kašers. Un kašers ir publiskais tēls, kas velkā šīs krāsainās drēves. Kaspars velk melnu klasiku, kurš ir pilnīgi piezemēts, kurš domā par biznesu, kurš ir pilnīgi biznesmens. Nu, pilnīgi, nu tā, kašers ir pilnīgi, izklausās, varbūt tā šis prēmis, vai ne, ka mani ir divi cilvēki, bet tas ir tas skatuves tēls, tas ir tas publiskais tēls, kas uzliek. Jo neviens negrib skatīties uz kaut ko pelēku vai uz kaut ko melnu, tāpēc es vienmēr arī cenšos uzvilkt kaut ko krāsainu, kas arī piesaista cilvēku aci. Bet, protams, ka tā ir daļa arī no manis, tā ir kašers, ir daļa no Kaspara. Bet, jā, man ļoti, ļoti tāpēc ir šis publiskais tēls, kas nāk, man liekas, no kārtas skatuves laikiem, kad es biju tas trakais un tā tālāk, jo es zināju, ka tas ir veids, kā es varu izcelties, tas ir veids, kā es varu pēc tam varbūt tam nopelnīt, un tas tā ir tā mana niša.
Bet tāpēc varbūt tām to Kasparu zina, varbūt man paši tuvākie cilvēki, man labākie draugi, man ģimene, viņi zina, kas ir Kaspars. Un ja man nedod Dievs, ja man ģimenei nosauc par Kašeru, tad nedod Dievs, man liekas, ko, kāds Kašers, kas? Jo, jā, tās ir divas tādas dažādas pasaules. Viens ir darbs, otrs esmu tas, kas esmu es, un tad tās nopietnās lietas vairāk tad ir ar to Kasparu saistīts, jā. Jo man liekas, ka es arī visticamāk pazinu Kasparu, jo Kašers vēl nebija dzīves. Jā. Nu, Kašers man liekas vairāk uzplauk, tad, kad es aizbraucu prom no Talsiem, kad bija kultūras koledžas laiks, un kas man pilnībā bija tāda eksplozija, jo man likās, ārpēc, ka var arī šādi, un kad viss darbojās ne tā, kā man likās kā Talsos, kad ir šitā, kad ir tāds plašums, tā viss, es gribu darīt to un to, un es atceros arī koledžas laikā, ja mums sākās skola 9:00–8:30 no rīta, beidzās 5:00, mājās bija 3:00–4:00 naktī, jo man gribējās saprast, kas es esmu, ko es gribu darīt no savas dzīves, ko es gribu dabūt no savas dzīves. Un es nezināju, ja pieņemsim, atceros Jānis Garsils, varbūt arī atceros, viņš vienmēr tur zināja, ka viņš būs tas un tas un tas, tad es nekad nezināju, ko man darīt ar savu dzīvi, jo man patika gan gleznot, man patika gan māksla, gan patika tur arī šeit tad uzdziedāt. Man patika ļoti, ļoti daudz lietas. Un tāpēc, esot Rīgā, es sev ieliku pilnīgi visur, un es tur organizēju Berimor kino, bildes festivālu, 4 maziem baltiem krakliem bija menedžers, grupai Gamefast menedžers, un tiešām man darbs beidzās, un visur man nekur nemaksāja. Es gāju praksē pa velti, lai tikai vienkārši uzkrāt pieredzi, lai saprast, kas ir tās lietas, kas man patīk un padodās, kas varbūt tām ir nu, kā hobijs vai varbūt tām nepatīk. Nu jā, un tad 3 gadus es tā nobliezu, un tad es sapratu to, ka šis ir tas, ko es gribu darīt savā dzīvē, vai šitie ir mani hobiji, un šito varbūt tām kādu citreiz, varbūt ne šajā dzīvē. Nu tā kā tā. Šis ir, ko es gribu darīt, tie ir mani hobiji, bet tu vienalga dari visu. Nu, tāpēc, ka man ļoti, ļoti patīk, un es vienmēr atrodu laiku kaut kādām lietām, kas man patīk, es vienmēr atradīšu laiku, jā. Vienalga, kaut vai tie ir 12 naktī, vai 1 naktī, dažreiz 2-3 naktī, kad es pārodos mājās. Bet vienkārši man tas sagādā prieku, man tas iedvesmo, un man gribās, jā, gribās maksimāli izmantot to, kas esmu. Jā. Un tev arī noteikti ir pa laikam ir kaut kāda restarta punkti, jo visu laiku taču nevar skriet. No tie restarta punkti ir tad, kad es aizbraucu kādā ceļojumā, vai arī tie restarta punkti, kad es dažreiz ir Melnsilā, ir tāda viena mājiņa, kur es vienmēr īrēju, un tad es vienmēr aizbraucu. Tas ļoti, ļoti smieklīgi, jo vienmēr es apņemos aizbraukt uz nedēļu tur, izslēgt savu telefonu, gleznot, vienkārši būt ar sevi savām domām, vienkārši atslēgties no tās ikdienas dzīves. Un es aizbraucu tur, un man ir tāds vienmēr, ka es braucu uz Melnsili, es vienmēr sarakstu jautājumus, uz kuriem man jāatbild. Un es aizbraucu, un es pirmajā dienā jau es atbildēju visiem jautājumiem, es sevi atpūties, es jau visu izdomāju, pārdomāju savu dzīvi, sapratu, kas man ir jādara, kas ir man nākamie soļi un tā tālāk. Un tad tās nākamās 4 dienas es jau tricinos, kā ir šitā trīcis, jau zvanu mammai, brālim, brāļa sievai, negribu atbraukt tev uz Melnsili. Un tad jau nākamajā dienā jau ir man draugi sabraukuši, un tad jau beigās es paņēmu to mājiņu uz nedēļu, un es aizbraucu jau 2.–3. dienā, jo man viss jau ir skaidrs. Man pietiek ar mazu laiku, lai tā kā restartētos, un bieži vien es ļauju sev, apmēram mēnesī, tā ir viena diena mēnesī, kad es ļauju sev viss. Bet tagad es šodien neko nedarīšu, uzvilkšu trening biks, skatīšos ēdīšu čipšus, visu neveselīgo, skatīšos visu dienu seriālus un vienkārši neko nedarīšu. Bet tā ir viena diena mēnesī, un šeit tad viena diena divos mēnešos, kad es sev tā ļauju. Jo visu pārējo laiku es vienkārši skrienu, visu laiku ir kaut kas jādara, un jo tu vecāks kļūst, jo vairāk ir šīs te atbildības. Un jā, bet es nenogurstu, man patīk, tas man iedusmo. Kā var Es nezinu, man, bet vajag izbraukt šeit tad ārā, tāpēc man ļoti, ļoti patīk ceļot. Es izbraucu un es atbraucu vienkārši ding, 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 jau nākamās domas, idejas un tā tālāk. Kā Kaspars minēja, Talsi ir vieta, kur atbraukt atpūsties un tie vienmēr ir svētki. Tā saka arī viņa mamma Sandra, kura patiesībā esot Kaspara lielākais iedvesmas avots un vienmēr atbalstījusi viņa dzīves gājumu un seko līdzi katram dēla solim. Kaspars ir tiešām personība ar lielo burtu. Viņš ir audzis, viņš ir pilnveidojies un man par to ir liels prieks. Es viņu vienkārši kā mamma, es viņu ļoti apbrīnoju, kā cilvēku bērnu, ja, kuru
Nu, viņa grib spēks, un viņš ir visur. Reizēm liekas jautājums viņam, kad tu apstāsies, bet tas jau nenotiek. Viņš, var sakot, viņš visu ņem no dzīves, ko tā dod. Nu, es esmu ļoti lepna par viņu, es esmu ļoti priecīga, un viņš dara tiešām pozitīvas lietas saistībā ar savu karjeru. Viņš iet tikai dzīvē uz augšu. Es no viņa varu ļoti daudz pat paņemt un mācīties ļoti daudz. Viņš ir piezemēts, un viņš vispār domā par savām lietām un plāno. Viss tiek plānots un ļoti smalki izanalizēts. Katra dzīves detaļa. Tas tā ir. Savā aizņemtībā viņš vienalga atrod laiku. Jā, viņš atrod laiku, un viņš ir ļoti reti mājās, teikšu godīgi, ja, kad viņš tausos nav bieži, bet tad, kad ir mājās, tie ir svēki, mani sevišķi. Ja. Tad mums iet, mēs, var sakot, ieraugam viens otru, jā, esam šeit un tagad, un viss notiek, viss forši. Man ir bijis pat tā, ka man tepat tālsos uz ielas, man cilvēks iet garām, un no ielas otrās puses. Pasakiet Kašaram, ka man patīk viņa tērpi. Nu, vai nav prieks mammai to dzirdēt? Tas taču ir brīnišķīgi, kad tomēr tālsos ir ļoti jauki un brīnišķīgi cilvēki, kas pozitīvi domā, jā. Mums jau jādomā pozitīvi un gaiši, un ja mēs tā domāsim, tad mums arī pretī būs tādi cilvēki. Tā kā viss jau ir, viss nopiek. Viņš tāds prieka avots. Prieka avots, pozitīvs, jā. Un nu, ir arī, kad arī nomākts, jā, bet par to jau tiek viss izrunāts. Tāpat viņš ir kaut kas īpašs. Es esmu viņam teikusi, ka viņš vispār ir dzimis laimes krekliņā, ka viņš, kur iet, visur viņam paverās. Var teikt, vārti paverās uz pasauli kā tādu. Viņam veicās. Nezinu, vai tā harizma, kas viņam ir, kas no viņa nāk, ja, vai kā to varētu pateikt, bet nu, viņš ir unikāls cilvēks, tiešām. Mēs varētu par to nopietno Kasparu bišķiņu parunāt, jo, man liekas, nopietnais Kaspars daudz mācā jauniešiem. Jā. Nu, tas nopietnais, atkal, tik smieklīgi, tas nopietnais Kaspars, jā. Nu, viņš ir īstenībā ļoti, ļoti nopietns. Viņš nav tāds, ka hihi, ha, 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 pa gaisiem. Viņš vispār nav nopietnais. Kaspars zina, ko grib. Man arī ir, pieņemsim, manā uzņēmumā visi zina, ko nozīmē nopietnais Kaspars. Un ja viņi dabūja no nopietnā Kaspara, tad visi ir dabūjuši. Nu jā, bet bieži vien, protams, ka cilvēki iepazīst man virspusē. Bieži vien arī, pieņemsim, mēdījos, presē, viss ir tur. Lielākā daļa ir izdomājums, lielākā daļa ir piepušķojums, un es vairāk jau vispār kādreiz es raudāju un pārdzīvoju par to, un depresijas man bija, tad tagad vienkārši es vispār pat neredzu, es neielaišu neko sevī no tā visa. Nopietnais Kaspars, protams, arī iedvesmo, es braukāju arī šo te pašu Eiropas kustību Latvijā, mēs braukājam pa skolām, mēs jau esam, es nezinu, kaut kas 90 skolas apbraukājuši, uzrunājuši jau 15 tūkstoši jauniešu, un tā galvenā doma ir tas, kad viss ej un dari. Vienkārši ej, dari, pat ja tev, tu klauvē pie tām durvīm, viņas to neatverēs. Klauvē pie citām, ja neatverēs tās kā iekšā kaut vai pa logu, bet viss ir iespējams. Īstenībā mēs paši, mūsu prāts uzliek mums šos limits. Viss pilnīgi šajā dzīvē ir iespējams. Tu vēlies kļūt par prezidentu, ej, mērķē, strādā, saliec savu plānu, tu vari kļūt. Mēs varam kļūt par visu, par ko mēs gribam. Un tas ir tas galvenais mesiš, ko es stāstu tiem jauniešiem, jo arī skolas laikā es vienkārši paskatos, kā tie jaunieši, nu, tev ir tik daudz visādākas iespējas, piemēram, mūsu laikā tas bija popils, piedalījāmies popielās, krāsu nedēļās, bija šitie debašu turnīri, kas īstenībā atvēra un lika mums saprast, kas tad ir tas, ko mēs gribam. Un tagad, piemēram, jautāju jauniešiem 12. klasē, jūs zinu, ko jūs darīsiet pēc pusgada? Neviens, nezinu, viena roka pats, laikam par to un to, bet saka, tas ir jūsu dzīves. Jums ir jāsāk jau no tādām mazākām klasītēm jau iet iesaistīties. Jūs gribat skolā pasākumu, nu neviens neuzorganizēs priekš jums paši, ejiet, klavējiet pie tās direktoras, sakiet, mēs gribam pasākumu, meklējiet un taisiet, dariet. Un tas ir tas, par ko es runāju. Un arī īstenībā ļoti daudz lietas, sevišķi mūsdienās, ir, pieņemsim, arī šīs te Eiropas Savienības mājas piedāvātās iespējas, kur var ceļot pa velti, pa pasauli, iepazīt dažādas citas skolas, šīs te sadraudzības starp skolām. Viss, kas tev ir jādara, ir jāaiziet uz mājaslapu, jāieklikšķina, jāuzrakst varbūt tam trīs teikumu un viss. Un tu tieci uz klasi tie, ka
ceļojumā un iepazīstat, un pēc tam viņi brauc pie jums. Bet ļoti daudz jauniešu vienkārši link un visu, ko dara, šī un visa dzīve ir internetā. Tev jau arī diezgan daudz tur. Jā, bet tas ir man vairāk kā tāds darbs. Tas man ir darbs un man patīk, man vienkārši kaitina, ja ir ēpasti, uz kuriem neesmu atbildējis, vai ja ir Instagramā, ir izlikusi, ja es visiem vienmēr atbildu arī Instagramā, Facebookā, un ja tur ir kaut kāda vēstule, uz kuras neesmu atbildējis, man vienkārši kaitina, man gribas ātrāk atbildēt, lai man ir viss izdarīts. Bieži vien jaunieši, nu neatbildot, vai ne tikai jaunieši, īstenībā, jo kurš cilvēks pazaudē daudz iespējas. Un arī es savā dzīvē, nu, ai, kaut kad, un vienkārši tev aiziet vilciens garā. Viss, to puisīt bija iespēja, tu viņu vienkārši neizmantoji. Un kas ir baigi forši, tāpēc, ka es ļoti, ļoti daudzām lietām sāku vienkārši jā. Pat, ja varbūt tām sākumām liekas, nu, zini kā, varbūt tām ne. Vienmēr sakot jā šīm te lietām, vai nu šī te pati lieta man aizved pie īstajiem cilvēkiem, vai arī caur šo te lietas iepazīst foršas cilvēks, kā pieņemsim caur četrus koferiem, pieņemsim. Arī, kad man piedāvājumi likās, nu bļāviens, nu kāda tagad būs, tu esi šajā ceļojumā, tev visu laiku filmē, tev taču visu laiku ir jābūt foršam, ja tev kaut kas neiznāk, un tev tur vērtēš džadžos un tā tālāk, bet es pateicu, nē, viss es gribu, es piedalos, un īstenībā tas man aizvedā, varbūt es tur neuzvarēju, bet tas man aizved pie draudzības ar Samantīnu, ar kur man izveidojas vienkārši lielisks kontakts, un tas ir tas mans iegūms. Varbūt tam ne šis te, bet tā draudzība ar viņu, kas ir vienkārši super, un tagad es esmu viņas komandā un braukšu uz Eirovīziju līdz. Kā viena iespēja, kurai tu esi teicis jā, aizved pie citām. Man liekas, tas ir baigi forši, tāpēc es vienmēr cenšos teikt jā. Un, protams, šeit tad ir tā šaubiņas, kā tad tur būs un kas tur ko, bet man liekas, arī es cenšos teikt jauniešiem, vienkārši sakat jā, jo ļoti daudz saka, ai, nu, kas tad tur baidās izkāpt no tās komforta zonas, tas man ir svešs un tā tālā, bet bieži vien tas īstenībā tā izkāpšana no komforta zonas, nu, vienmēr vismaz manā gadījumā man ļauj izaugt, man ļauj vispār iemācīties kaut ko par sevi, saprast kaut ko par sevi un, Un tas, man liekas, svarīgi. Bet tas arī ir jāmāk ir novērtēt un saprast, ka tu esi kaut ko iemācījies. Uh-huh. Jo kādam liksies aiziet tur aizbraukt ceļojumā, nu kas tad tur? Uh-huh. Bet visu laiku ir jāreportē. Nu jā, visu laiku ir jāanalizē sevi, un es ļoti sevi analizēju. Dažreiz pa daudz, dažreiz jau tiešām ir tā, ka nu, cik var. Ir sevišķi kaut kādas kļūdas, es cenšos. Bet tagad īstenībā, kopš paliek vecāks, man liekas, ir arvien foršāk dzīvot, jo ir tāds, ir vairāk tāds čiliņš, ja kādreiz es vispār, nu, nedod Dievs, man tur kaut kādā nepareizā leņķī nofotografē, uzrakstīju kaut kā tur to komentāru, es tur pārdzīvoju, un es nezinu, viss, bet tagad es vienkārši to nelaižu savu klāt, es esmu jau iemācījies to, ko es laižu un ko es nelaižu savu klāt, un ir vieglāk dzīvot, man liekas, arī, kad kļūstot vecākam, ir baigi foršā sajūta, man liekas, Nu, ir tāds tā kā viedums, ir kaut kā tāda sapratne par to, kas tu esi un kas ir svarīgi un kas nav svarīgi. Un tas man ļoti patīk. Un es varu tikai iedomāties, kur tas vēl ies, kļūstot vēl vecākam. Tā kā forši. Kā tev šķiet, kurš tev ir bijis tāds dullākais jākam, tu esi pateicis? Pirms pāris gadiem man piedāvāja piedalīties šovā tās vakariņas četratā vai kaut kas šitas tā, jā. Un man ritīgi nepadodas gatavot, man tiešām, nu tā, ka tā vispār nav mana sfēra gatavošana un tā. Es varu skaisti izdekorēt, bet tas, kas tur sanāk, tas varbūt nav tas labākais. Un man piedāvāja šajā te piedalīties, un es visu laiku gribēju teikt nē. Un tad bija tāds kaut kāds, nu davai, vienalga, kaut vai es dabūšu pēdējo vietu, vienkārši es pateikšu jā. Un es pateicu jā, un es beigās uzvarēju tajā šovā. Un tas, kas man arī līdzīgi kā šajā te četrus koferiem, es apzinos ar ļoti, ļoti labu draugu, kas man Kristīna Lindenblati, kas arī bija šajā šovā, un mums izveidojas ļoti spēcīga un forša draudzība, kas pēc tam viņa man atbalstīja biznesā, mēs kopā sākām veidot biznesu, un tiešām pateicoties viņai, es esmu tur, kur esmu šobrīd, bet ja nebūtu šī šava, es nebūtu saticis viņu. Līdz ar to tā, nu, tas pirmais bija tā, ka es taču neprotu gatavot, un es zinu, ka tošanais piededzināšu, tošanais pārvārīšu, pārsālīšu, bet Un tā, tas man iemācīja, tad toreiz es sapratu, ka bļāviens, es visu laiku gribēju teikt nē, un iedomājos, mēs nebūtu satikušies. Paldies Dievam, ka es pateicu jā, un kopš tā laika es cenšos tā, teikt jā. Bet nu, es vienmēr izvērtēju, vai man tas ir vajadzīgs vai nav vajadzīgs. Jā. Un biznesa pasaule Kasparam ir gana plaša. Viņa darba spējas ir apbrīnojamas, un tas viss vienkārši sakot jā. Bieži vien cilvēki man jautā, kas ir tava nodarbošanās, un es vienmēr saku brīvmākslinieks vai multimākslinieks. Tāpēc zem tā es varu salikt visu apakšā, jo ja man jautā, kā tu pelni naudu, man ir ļoti grūti apkopot to visu, tāpēc ka... Nu, viens ir tā Kašers sapņu fabrika, kas ir bērnu pasākumi, kas ir, mums ir tagad arī maz, mums ir izrādes, mums ir mūzikli.
Tad mēs ar fanu pārku, kas ir bērnu atrakcijas pārku, sadarbojamies. Nu, tas ir tāda viena niša. Tad jau mums ir pieaugušie pasākumi, sākot ar dekorācijām, skatlogu iekārtošanām, manekeniem, visu kaut kas tam līdzīgs. Tad es organizēju festivālu, kas ir 4 reizes gadā Meet & Greet ar slavenību. Tas ir tāds lielais. Tad ir mugursoma čempionāti, es organizēju 1 reizi gadā, kas ir, kur piedalās vairāk 100 jauniešu, kur skrien par balvām. Nu, lai varētu vecākiem palīdzēt, lai nu, tur katrs, kurš piedalās no tiem jauniešiem, viņi dabūs somu. Tad ir šīs te cepures, tad ir tagad nometas, mums būs samāta tīnu kopā. Cepures tāpēc, ka jā, man ļoti, nu var redzēt, man patīk, nu, un tā atšķirīgāk varbūt tām ģērties. Man vienmēr patic tas, iespējams, tas nāk kaut kā no mammas, jo man mamma vienmēr arī bijusi stīlā modes ikona manā ģimenē, un es vienmēr uz viņas skatījies un vienmēr brīnījies, wow, cik forši. Un cepurs tāpēc, ka tas ir tāds punktiņš uz zi, tajā kopējā lukā. Un Latvijā es vienkārši, un arī visur citur Latvijā, visur, kur es braukāju, es vienkārši nevarēju atrast nu, cepuris, kā tikai melna un pelēka. Un arī ne manā izmērā. Un tad vienmēr es tur kaut kā uzraktēju viņus pakauši, vispār man viņi nedara, uzpūšu vējuši, viņi aizlido prom. Un tāpēc es vienkārši meklēju, ka man vajag, nevarēju atrast, vai arī tas vispār pasaulē, tas maksā ļoti, ļoti dārgi, tāda īsta, 100% struša, vilnas, cepura maksā ļoti dārgi. Un tad es domāju, oh my gosh, kas pa kosmosu, un tad es sāku meklēt un pētīt tirgu, pētīt Latvijas tirgu, pasaules tirgu un tā tālāk, un meklēt cilvēkus, ar kuriem sadarboties, un tad tas kaut kā tāds sirds lieta. Un gribētos tomēr vairāk to laiku, kad būtu tā, kad es varētu vienkārši veltīt vienu dienu, vienkārši ģenerēt idejas. Jo man tās idejas, viņas vienkārši, es nezinu, no kurienes viņas nāk, bet viņas visu laiku nāk. Un tad man ir forši, ka ir tā kladīte, kurā es varu visu paņemt, pierakstīt. Un tur ir tik forši idejas, kuras es gribu īstenot, bet vienkārši, nu jā, tas laika limitiņš. Nē, es skriesu kaut kur galīgi tā, galīgi ar 100 gadiem visu laiku skriesu. Nē, kaut gan īstenībā šodien runāju ar savu mammu, un viņa teica, manas mammas mamma vai mana omīte, viņa arī traka. Viņai ir 80 gada riteni, maļās, skrien, un viņa saka, kā es gribētu īstenībā dzīvot Talsos un skriet un iet un darīt, bet viņa dzīvo Rojā, tāpēc, ka tur vēl viņai vēl projām darba, viņa ir pensijā, bet vēl projām strādā un vēl grib iestrādāties un dejo un ņemās un tik aktīva un vispār nenogurst. Un es atceros viņas 80 gada dzimšanas dienā, nu tā dejo griežtos un negrib iet mājās un mēs visi jau jaunieši, jau esam jau, visi jau nevar kājās nostāvēt, bet man liekas, tas nāk no kaut kur arī no viņas. Tāda baigi foršie piemēri, tāda spēcīga sievietes, vīrieši man apkārt ir bijuši kā tāda iedvesmas avota. Es iedvesmojos īstenībā no cilvēkiem, kur man ir apkārt, un es vienmēr savā dzīvē izvēlos cilvēks, kuri ir gudrāki, kuri ir veiksmīgāki, kuri ir tā kā krietni augstāk virs manis. Jo es zinu, ka es no tādiem cilvēkiem varu vairāk tā kā mācīties, un viņi man kā paraugs, un man ļoti patīk sacensties, un es zinu, ka varbūt tā es nevaru viņu to plauktiņu aizsniegt, bet viņi vienmēr, kas man iedvesmo, tāpēc es vienmēr esmu kaut kā izvēlējies savā dzīvē apkārt cilvēkus, pēc kuriem tā kā tiekties, uz kuriem skatīties, kā wow, cik forši, un tādā veidā tie ir tātad cilvēki, no kuriem es tā kā iedvesmojos. Otrakārt, es iedvesmojos arī nu, no šiem tad ceļojumiem, man patīk iet pa mākslas galerijām. Es arī sekoju Instagramā cilvēkiem, no kuriem es iedvesmojos, dažādiem māksliniekiem, dizaineriem, mūziķiem. Un viens no mūziķiem, no ko es ļoti, ļoti iedvesmojos, tieši šīs tā darba etiķetes ziņā ir Beyoncé. Man ļoti patīk viņa, kā viņa domā, kā viņa taisos productions, jo tā, ka viņa uzstājas, tad tas ir tā, visi par to zina, visi par to runā, tas ir big, un viņa man ir arī kā tāds iedvesmas avots. Nu jā, un daba arī ir iedvesmas avots. Man patīk sēdēt, skatīties vienkārši kaut kur. Jūrā vai mežā vai vienalga kur klusumā. Un īstenībā daudz atbildes un daudz idejas tieši nāk klusumā. Un tas ir tas, kas man iedvesmo. Tāpēc es saku, ir tās reizes, kad man ir jāizbrauc pilnīgi vienam. Bez telefona, bez datoriem, vienkārši klusumā ar sevi jāpabūt. Un tas arī man iedvesmo. Bet man iedvesmo īstenībā arī iedvesmo pozitīvi cilvēki, kuri priecājas par dzīvi, kur smaida, kuri ir jautri, un tas man vienkārši ir tāds wow, tas man arī iedvesmo.